Jūsu uzmanībai ieraksti no kristīgo vīru nometnes Suntažos. Lekcijas vada misionārs Doms Terbits no ASV. Now our work life is needs to be different the way we work. Our work needs to be different because we're Christians. Un arī mūsu darbam ir jābūt citādākam, tāpēc ka mēs esam kristieši. Our job is not just a platform for us to minister to Christianity to people. Mūsu darbs nav tikai vienkārši tā kā vieta, kur liecināt par to, ka mēs esam kristieši. Our job is a vocation. Mūsu darbs ir aicinājums. And we need to be the best workers we can possibly be. Mums ir jābūt labākiem strādniekiem, kādiem mēs varam būt. Because if people know you're a good Christian, they watch the way you work. Un jo cilvēki zina, ka jūs esat kristietis, viņi skatās, kā jūs strādājat. We want to be the best workers. Mums ir jābūt labākiem strādniekiem. The most honest workers. Visgodīgākiem strādniekiem. Something we could say out loud in front of God or our boss. This is how what we did today. Lai mēs varam citu priekšā un Dievu priekšā teikt, jā, tas ir tas, ko mēs izdarījām šajā dienā. So our work is not a means to an end, just to have money. Our work is a vocation God has given us. Tātad mūsu darbs tas nav tikai veids, kā izdzīvot, nopelnīt naudu, tas ir mūsu aicinājums. And we also need to be part of a church. Un mums ir jābūt arī daļai no baznīcas. Now, if you're a Catholic, ja tu esi katolis, you're required to go to mass every Sunday. Tev ir obligāti jāapmeklē svētā misa katru svētdienu. Now, in the last several years, people miss once in a while. Pēdējos gados cilvēki šad un tad palaiž to garām. And that's okay. I'll go back next Sunday. Ai, nekas, es aiziešu nākam svētdien. Well, you don't go back to the Eucharist unless you go to confession first. Tātad tu vairs nevari iet pie Eukaristijas, ja tu neesi pirms tam neaizēji pie krēksultas, neizot krēksultas. It's very serious to Catholics that you go to Mass every Sunday, no missing. Tas ir ļoti nopietni priekš katoļiem, ka tu tiešām katru svētdienu piedalies un nekad nepalaid garām svēto misu. For Protestants, it's important, but not a sin to miss that and miss service. Protestantiem tas ir tikpat nopietni, bet tikai tas nav grēks. And what we need to remember is the wolf doesn't attack the whole flock of sheep. He waits for one to stray away. That's when he'll attack. Tas, kas ir jāatcerās, tas, ka vilks nekad neuzbrūk aitu manam, viņš pagaida to vienu, kurš ir atšķēlies un uzbrūk tai aitai. So if you fall away from the church, that's the wolf is going to come after you. Tātad, ja tu atkrīt no baznīcas, tu esi tā avs, kurai vilks uzbruks. And the Bible says that God is coming back for a church, not for people, for a church. Bībele saka, ka Jēzus otrā atgriešanās, viņš nāks pie baznīcas, nevis pie atsevišķu cilvēku, bet viņš nāk pie baznīcas. And if you're not part of a church, he's not coming back for you. Tātad, un ja tu neesi daļa no baznīcas, viņš nenāk atpakaļ pēc tevis. And you don't want to miss out on that last trip from Jesus. Un tu negribētu palaist garām to pirmo, to otro Jēzus, pēdējo Jēzus apciemojumu. Be part of a church, it's important. Esi daļa no baznīcas, tas ir svarīgi. I will seek a way to actively be involved in my church, and that's what we need to be praying for. Be actively involved in church. Būt aktīvi, iesaistīties aktīvi baznīcā. And the area of ministry now. Un tagad par kalpošanas jomu. You need to use your spiritual gifts for the glory of God. Tev ir jālieto savas garīgās dāvanas Dievu godam. By loving and serving other people. Mīlot un kalpojot apkārtējiem cilvēkiem. You may not feel like you have a big calling in your life. Tu var nejusties tā, ka tev ir kaut kāds liels aicinājums tavā dzīvē. But like I say, the most important person here is the cook. Bet kā es teicu, vissvarīgākais cilvēks šeit ir pavārs. The other people are important, the people that put the benches here so we can all sit. Tātad vēl svarīgi cilvēki tie, kas saliek šeit solis, lai mēs varētu sēdēt. So we all have gifts that we can give to the body. Tātad mums visiem ir dāvanas, ko mēs varam dot miesai. And if you're not serving, you're not going to grow. Un ja tu nekalpo, tu nepieaugsi. This year we need to have a better understanding of our spiritual gifts. Šajā gadā mums vajadzētu panākt lielāku, dziļāku izpratni par mūsu garīgām dāvanām. And you want to ask your pastor in your church, what can I do to help? Tev mums vajadzētu prasīt mūsu prāvestam, ko es varu darīt baznīcai. One other area about Christianity is important, that's money. Un vēl viena svarīga joma kristietībā, kas ir svarīga, ir nauda. Money is very important, but it won't solve your problems. Nauda ir ļoti svarīga, bet tā neatrisinās jūsu problēmas. Most people think money will do what it can't do. Lielākā daļa cilvēku domā, ka nauda izdarīs to, ko tā nevar izdarīt. And that God won't do what he can do. Un Dievs neizdarīs to, ko viņš var izdarīt. So we don't want to make an idol about money when we're, you know, even though we're hard, working hard for it. Mums nevajadzētu naudu padarīt par mūsu elgu, pat ja mēs smagi strādājam priekš tās. We want to have a goal of
being able to be givers of our money, to give it away. Mums ir jābūt mērķim būt naudas devējiem, dot to prom. The Bible teaches that we should tithe, give 10% of our money to the work of the gospel. Ir jādod desmitā tiesa evaņģēlija sludināšanai. It's easy for me to talk about it here. Man ir viegli par to runāt šeit. Because I'm not going to take the collection for me. Jo ziedojums netiks vākts priekš manis. So I can tell you, you're crazy if you don't give your money away. Un tad tāpēc es jums varu teikt, jūs esat traki, ja jūs nedodat savu naudu prom. Because God promises, if you tithe, jo Dievs apsola, ja tu dosi desmito tiesu, I will fill your barns to overflowing. Es piepildīšu tavus robežas, ka viņas pārplūdīs. Is there anyone here that doesn't want more money? Ir kāds, kurš negrib vairāk naudas šeit? Almost everyone wants more money. Gandrīz visi grib vairāk naudas. President Trump, he's got $10 billion. He wants more money. Pat prezidents Trumps, viņam ir 10 miljardu dolāru. Viņš vēl grib vairāk naudas. So everybody wants more money. Visi grib vairāk naudas. But you Christians have to learn how to get it. Bet kristiešiem ir jāiemācās, kā viņu iegūt. You can make it in the world. Tu var nopelnīt to pasaulē. But the price you pay is too big. Bet tā cena, kas tad par to ir jāmaksā, ir pārāk liela. God says, give me 10%. Dievs saka, dod man 10% tiesu. Just 10% of your money. Vienkārši 10% tavas naudas. That's a lot of money, God. Tas ir daudz naudas, Dievs. He said, do you want more money? Viņš, tu gribi vairāk naudas? Give me 10%. Dod man 10%. Viņš, okay, God, give me some money and then I'll give you 10%. Nu, Dievs, jā, bet iedod man mazliet naudas un tad es tev došu 10%. God said, no, doesn't work that way. Nē, tas nestrādā tādā veidā. You give me 10%. Tu dod man 10%. Then I'll give you more money. Tad es tev došu vairāk naudas. That's hard. Tas ir grūti. But it works. Bet tas strādā. God doesn't lie. Dievs nemelo. The Bible says if you give you will receive. Bībele saka, ja tu dosi, tu saņemsi. Do you want more love in your life? Grib vairāk mīlestības savā dzīvē. Be more loving to someone. Esi vairāk mīlošs par kādu. And you will receive more love. Tu saņemsi vairāk mīlestības. Do you want more time? Tu grib vairāk laika. Give some time to serving people or God, you'll have more time. Dod savu laiku kalpošanai Dievam un citiem cilvēkiem, tu dabūsi vairāk laika. Whatever you want in your life, give it away. Lai ko tu gribētu savā dzīvē, dod to prom. The easiest way to see it work is with your money. Un vieglākais veids, kur saskatīt kā tu strādā ir ar naudu. When someone told me I had to give 10% away. Kad man, I said, you're crazy. Kad man pateica, ka 10% savas naudas ir jādod, es domāju, tu esi traks. I had 3 children at the time. I was working 2 jobs. I didn't have enough money to pay my bills. Man bija 3 bērni tajā laikā, es strādāju divos darbos, un man nebija pietiekami daudz naudas, lai apmaksātu savus rēķinus. If I give 10% away, I won't be able to eat. Ja es atdošu 10% no tā prom, man nebūs ko ēst. So somebody said, well, just give a little away. Un kāds man ieteica, nu, labi, sāc ar mazliet. And ask God to show you. Un ļauj, lai lūdzu Dievam, lai viņš tev parāda. So I gave a little more away. Un tad es mazliet vairāk atdevu prom. I got blessed right away. Un es sapratu, ka es uzreiz esmu tik svētīts. So I gave more. Tātad es devu vairāk. And I got blessed even more. Un es tiku svētīts vēl vairāk. I went to 10% right away. Un tad es sapratu, ka es uzreiz pie 10%. That was 50 years ago. Tas bija 50 gadus atpakaļ. I've never had a bill I couldn't pay. Man 50 gadu laikā nav bijis viens rēķins, ko es nevarētu apmaksāt. Nekad. And I haven't worked for money since 1986. Un es neesmu strādājis kaut kādu darbu, tikai strādājis darbu naudas dēļ kopš 1986. Gada. God literally gives me money all the time. Dievs vienkārši reāli dod man naudu visu laiku. Unfortunately though, he makes me give it away all the time too. Diemžēl viņš man, protams, liek arī viņu dot projām vienmēr. I never get to the place where I can accumulate what makes me happy. Es nevaru viņu izmantot tam lietām, kuras tā kā padarīt mani laimīgu. See, I want to be a multimillionaire, then I don't need God. Es gribu būt multimillionārs, lai man nevajadzētu Dievu. And he knows that. Un viņš to zina. So he never lets me be a multimillionaire. Tāpēc viņš man nekad neļaus. He gives me everything I want, everything I need. Es dos gribu visu, ko man vajag. But he holds me back from being very rich. Bet viņš man atturēs no tā, lai es būtu ļoti bagāts. He knows my heart. Viņš zina manu sirdi. When if I had enough money, I wouldn't work for him anymore. Why do it? Viņš zina, ja man būtu ļoti daudz naudas, es nestrādātu viņam. Kāpēc to darīt? But there are lots of good people that work for God that have millions of dollars. Bet ir ļoti daudz cilvēku, kas arī strādā Dievam kalpo, un viņiem ir miljoniem dolāru. I'm not that good yet, but maybe next year. Labs, bet varbūt nākamgad. So we want to be generous in every way with our lives. Mums jābūt devīgiem katrā mūsu dzīves jomā. Mans Jēzus, mans labais, mani dziedināja. Mans Jēzus,
mans labais. Mani atbrīvoja, mans Jēzus, mans labais. Mani dziedināja, dziedināja, mans Jēzus, mans labais. Mani atbrīvoja, mans Jēzus. Mūsu dēļ viņš satriegts bija, satriegts bija. Viņa brūces dziedināja, un atbrīvoja, un atbrīvoja. Mans Jēzus, mans labais. Mani dziedināja, dziedināja, mans Jēzus, mans labais. Mani atbrīvoja, mūsu sods bija uzkrauts viņa, uzkrauts viņa. Mūsu dēļ viņš satriegts bija, satriegts bija. Viņa brūces dziedināja, dziedināja, un atbrīvoja. Mans Jēzus, mans labais. Mani dziedināja, dziedināja, mans Jēzus. Jēzus asinis mazga mani, mazga mani. Jēzus asinis šķisti mani, šķisti mani. Jēzus asinis mazga mani, mazga mani. Dziedini mani.
And the other thing I want you to do is read the Bible. Un nākamā lieta, ko es gribu, lai jūs darat, ir lasīt Bībeli. It's the most important book in the entire world. Tā ir visvarīgākā grāmata visā pasaulē. There's no book even close to it in the whole world. Nav viena grāmata, kas būtu tuvu tai visā pasaulē. Yet very few people have read the entire Bible. Un tajā pašā laikā ļoti daži cilvēki tikai ir izlasījuši visu Bībeli. Most good Christians have read the New Testament. Lielākā daļa labi kristieši ir izlasījuši visu Jauno Derību. Pieces of the Old Testament, but not the entire thing. Un kaut kāds gabaliņš no fragmentiņš no Vecās Derības, bet nekad visu. If you take your Bible and read 20 minutes every day. Ja tu paņem savu Bībeli un lasi 20 minūtes dienā. You read the entire Bible in one year. Tu izlasīsi visu Bībeli vienu gadu laikā. If you get in the habit of doing that, it's probably a prayer time. Un ja tu izveidosi tādu paradumu to iekļaut savā lūkšanas laikā. You can just, I've read the Bible 25 times or more. Sorry? I've read the Bible 25 times or more. Rezultātā es esmu izlasījis Bībeli 25 reizes vai vairāk. And every time I read it, I find, oh, that's new. I didn't see that before. Un katru reizi, kad es lasu, es atkal ieraugu kaut ko, tas ir kaut kas jauns, es to iepriekš nebija pamanījis. It's the most wonderful book in the world. Tā ir visbrīnišķīgākā grāmata pasaulē. It teaches you while you read it. Viņa māca tevi, kamēr tu viņu lasi. And of course, the most important thing I think I can tell you is you need to spend time in prayer. Un pats svarīgākā lieta, protams, ir tas, ko es jums teikšu, ir, ka jums ir jāpavada laiks lūkšanā. It's really most important for most of us to do our prayer in the morning. Un ir ļoti svarīgi lielākā daļa mums, lai mēs to darītu no rīta. Now some people work night shifts, so it has to change for them. Daži cilvēki strādā nakts mājās, viņiem tas, jā, tas var būt citādāk. And some people have to get up at 4 o'clock in the morning in order to go to work. Un dažiem ir 4 no rīta jāceļās, lai dotos uz darbu. And you might have to do your prayer at night, but tad jūs varētu lūkties naktī, bet lielākajai daļai cilvēku. If you get up normally at 7 o'clock, you're going to get up at 6:30. Just get up a little early. Don't get dressed. Don't do anything. Just sit in the chair and pray for a half hour. Celies tu pusstundu ātrāk, pasēd krēslā un pavad to laiku lūkšanā. The most important person in the entire universe would like to spend some time with you. Visvarīgākā persona visā visumā grib pavadīt laiku ar tevi. God himself is asking you, will you please spend some time with me? Pats Dievs tev prasa, vai tu lūdzu pavadīsi kaut kādu laiku ar mani? If the archbishop said to any one of you, oh, would you spend some time with me? Ja arhibīskaps kādam no jums pajautāt, vai jūs pavadīsit mazliet laiku kopā ar mani? Most of us would say, oh, sure. Vēlākā daļa teikt, jā, protams. Well, when he was here, he just... We've been friends for 24 years. Mēs esam draugi jau 24 gadus. And when I saw him this morning, kad es viņu redzēju šorīt, he said, oh, after mass, can we spend some time together? Viņš prasīja, vai pēc mīsas mēs varam pavadīt kādu laiku kopā. I didn't say, oh, I'm sorry, I'm too busy. Es neteicu, oh, es esmu pārāk aizņemts. No, I said, okay, yeah, I'll make sure we do. And we spent a little time at breakfast and spent some time talking together. Mēs pavadījām mazliet laiku kopā pie brokstīm un parunājāmies. Because I know how important he is. Jo zinu, cik svarīgs viņš ir. Yeah, that's how big the archbishop is. Tas ir tik liels ir arhibīskaps. Compared to God. Un tad salīdzinot ar Dievu. And God asks me every day, would you spend some time with me? Un Dievs katru dienu man vaicā, vai tu pavadīsi laiku ar mani? I'm sorry, I've got to talk to an archbishop, I can't talk to you. Atpiedod, man vēl saruna ar arhibīskapu, es man nav laika ar tevi parunāt. We are so foolish. Mēs esam tik muļķīgi. We don't have our priorities straight. Mums nav mūsu prioritātes sakārtotas. Because we can't see with our eyes. Jo mēs nevaram redzēt ar savām acīm. We only see with our emotion, our spiritual eyes. Mēs redzam tikai caur mūsu emocijām, garīgajām acīm. Realize how important prayer and scriptures are to our lives. Mēs neapzināmies, cik svarīga ir lūkšana un svētie raksti mūsu dzīvēs. As a Catholic, I've gone to daily mass for 50 years now. Kā katolis, es dodos ikdienas piedalos svētajā misē jau 50 gadus. Every single day. Katru dienu. I go to mass. Es eju uz misi. Very rarely will I miss, maybe if I'm flying in a plane, I can't get the mass. Ļoti reti, kad es izlaižu, ja varbūt es lidoju lidmašīnā un netieku. Because I learned a long time ago. Jo es iemācījos ilgu laiku atpakaļ. When I go to the Eucharist. Kad es eju pie Eukaristijas. That priest doesn't give me a little piece of bread. Tas priesteris nedod man maz maizes gabaliņu. He gives me a big gold brick. Viņš man dod lielu zelta ķieģeli. Worth lots and lots to me. Tas ir vērtīgs, ļoti vērtīgs. A big piece of gold every day I get from heaven. Katru dienu es saņem to no debesīm.
It's God himself. Tas ir Dievs, pats Dievs. I don't know how I know that, but I know it. Es nezinu, kā es to zinu, bet es to zinu. I'll be honest, I don't get excited every day. Lai būtu godīgs, es teikšu, ka es neesmu sajūsmināts pie Eucharistijas katru dienu. I know that changes my life every day when I go to the Eucharist. Bet es zinu, ka tas maina manu dzīvi katru dienu, kad es eju pie komunijas. It's the same experience when you go to prayer. Un tāpat pieredze attiecās uz lūkšanu. Most of the time we don't feel any different. Ļoti bieži mēs nejūtam nekādu. Mēs pat nerīkojamies citādāk. But God uses just a little drop of grace every day to keep us going. Bet Dievs izmanto mazu to žēlstības pilienu katru dienu, lai uzturētu mūsu ceļā. Now, I'm sure everybody here would love to be a saint. Es ticu, ka visi šeit gribētu būt svētie. But saints are not made in one day. Bet svētie nerodas vienā dienā. It's over a lifetime. Tas prasa visu mūžu. And they're made by doing the routine things of being closer to God every day. Un tas notiek caur tādām ikdienas rutīnas lietām, kas tiek darīts katru dienu. So think about why you were born. Bet padomājiet, kam dēļ jūs esat piedzimuši. Why am I still alive? Kāpēc es joprojām dzīves? What's the purpose for my life? Kāda ir manas dzīves jēga, mērķis? And how do I fulfill that purpose? Kā es varu šo mērķi piepildīt? Prayer. Lūkšana. Church. Baznīca. Fellowship. Brālība. All of those things are really important. Tas visas lietas ir ļoti svarīgas. I don't admit this in front of women, but men are the laziest creatures in the world. Es to nesaku sieviešu priekšā, bet vīrieši ir slinkākie radījumi pasaulē. That's why the church is filled with women and men stay home. Tas ir tas iemesls, kāpēc baznīca ir piepildīts ar sievietēm, bet vīrieši paliek mājās. Because it takes some responsibility to go to church. Jo tas prasa uzņemties atbildību iet uz baznīcu. In the last 100 years men said, "Oh, I'll stand back, let the women do it." Un vīrieši ir izdarījuši to, ka viņi pakāpušies malā un teikuši, ļausim tos izdarīt sievietēm. And women by nature are much more responsible than we are. Un sievietes pēc dabas ir daudz vairāk atbildīgas nekā vīrieši. Now we have the churches filled with women and no men. Un tagad mums ir baznīcas, kur ir piepildīta ar vīriešiem, piepildīta ar sievietēm, un tur nav vīriešu. We don't want to throw any women out, we want to fill the church with men and women. Mēs nerunājam par to, ka mēs gribam sievietes dabūt ārā no baznīcas. Nē, mēs gribam tās piepildīt atkal arī ar vīriešiem. Take your responsibility seriously. Uzņemieties šo atbildību uzņemiet ļoti nopietni. It's your responsibility to change the whole world. Tā ir jūsu atbildība izmainīt visu pasauli. God has chosen you. Dievs ir jūs izvēlējis. Not somebody else. Nevis kādu citu. Not even him. Pat ne man. You. Tevi. You're going to be responsible for the world being holy or not. Tu būsi atbildīgs par pasauli, vai tā būs svēta vai nē. So when you wake up tomorrow morning, tāpēc, ka tu rīt no rīta pamosties, don't think about the flies or the mosquitoes. Nedomā par odiem, mušām. Think about, I think I'll spend a little private time in my tent and pray. Padomājiet, es varbūt pavadīšu mazliet privātu laiku lūkšanā. So just spend some personal time with Jesus. Tātad vienkārši pavadiet kaut kādu laiku ar Jēzu. Let's see. Piecelsimies. Father, we'd love to do all these things, but we need your grace. Tēvs, mēs gribētu darīt visu šīs lietas, bet mums ir vajadzīga tava žēlstība. It's only by your power, your grace that we're going to attain any of these goals. Tikai ar tavu spēku, ar tavu žēlstību mēs varēsim kādu no šīs lietas piepildīt. We want to be the best Christians in the entire world. Mēs gribam būt labākie kristieši visā pasaulē. But it's only by your grace that we're going to attain that. Bet tikai ar tavu žēlstību mēs to varam sasniegt. I ask you right now to anoint every man in this tent. Es lūdzu tieši tagad svaidīt katru vīru šajā teltī. Send your power and grace upon every man at this camp. Sūt savu spēku, savu žēlstību par katru vīru šajā nometnē. Give us strength and energy to do the things we want to do. Dāvā mums spēku, enerģiju darīt tās lietas, kuras mēs vēlamies darīt. Give us wisdom and grace to accomplish the goals that you put in our hearts. Dāvā mums gudrību un žēlstību sasniegt tos mērķus, kurus tu esi licis mūsu sirdīs. Teach us how to love you and one another better. Māc mūs, kā mīlēt tevi un vienam otru aizvien labāk. We ask all that in Jesus' name. Mēs to visu lūdzam Jēzus vārdā. Amen. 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 Great. Izskanēja ieraksts no Kristīgo vīru nometnes sintažos.